Valsts augu aizsardzības dienas sācis intensīvas pārbaudes Latvijas stādaudzētavās, lai nepieļautu slimu stādu izplatību. Ja kādā no audzētavām tādus atklātu, uzņēmumam būtu karantīna un liegums 2 gadus izplatīt savus stādus. Un plašāk Diāna Sāboltiņa sižetā no Zemgales reģionālās televīzijas. Augļu nogu stādaudzētavā Dobeles pusē valsts augu aizsardzības dienesta inspektorei jāsavāc laboratorijas analīžu vajadzībām vairāku veidu paraugi. Pašreiz tiek ņemti ābeļu zaru paraugi bakteriālās iedegas koncentrācijai. Man ir jāsavāc 100 zaru paraugi. No šīs vietas paraugi tiek noformēti un tālāk viņi tiek aizsūtīti uz Rīgu uz Nacionālo fitosanitāro laboratoriju, kur tālāk tiek veiktas analīzes. Ja uz auga lapām nekonstatē infekcijas pazīmes, tad zariņi tiek atlapoti un sapakoti. Tātad šeit ir 100 ābeļu zariņi, kas tiek ietīti pildpapīrā, lai paraugs neizžūtu. Tālāk tiek ielikts polietilēna maisiņā un aizvērts ar plombi. Pārbaudes veids visās Latvijas augļu, ogu, dekoratīvo stādu, kā arī mežaudzētavās, kas reģistrētas Valsts augu aizsardzības dienesta reģistrā un kas tirgo un izplata šo stādu tālāk. Vasara veģetācijas periods, kas sākas jūlijā, un apmēram līdz pus augustam ir laiks, kad auga aizsardzības dienesta inspektori ļoti intensīvi veic pārbaudes stādaudzētavās, lai tad pārbaudītu ir vai nav šie dažādi karantīnas un arī regulētie nekarantīnas organismi. Regulētie nekarantīnas organismi var nodarīt lielu kaitējumu tieši stādiem. Savukārt bakteriālā iedega jau ir karantīnas organisms, kas nedrīkst būt. Ja tiek konstatēts karantīnas organisms, tad stādi, visa tā partija, visa, kas ir, kur konstatēt šī bakteriālā iedega, tiek iznīcināti, un stādaudzētavai tiek uzlikta, kā mēs sakam, karantīna, ja noteikti fitosanitārie pasākumi, ka 2 gadus nedrīkst stādus bakteriālās iedegas saimnieka augus no stādaudzētavas izplatīt. Ogotavas saimnieks Eduards no Dobeles novada šeit vada saimniecību jau 7 gadus, audzējot pamatā augļu un ogu stādus. Viņš ar ģimeni rūpīgi seko tam, lai vairāku hektāru lielajā saimniecībā augi būtu veseli. Pirmais ir šeit vizuālie novērojumi. Regulāri tiek apsekoti lauki, konstatētas, teiksim, šī kukaiņa klātbūtne, un tad izvērtējam šos teiksim, pasākumus kukaiņa ierobežošanai. Kopumā Valsts augu aizsardzības dienests jau apsekojas teju 100 Latvijas stādaudzētavas, un tuvākajās nedēļās plānots apsekot vēl 50. Pagaidām nevienai nav uzlikta karantīna. Taču dienests joprojām aicina iegādāties stādus tieši no reģistrētām saimniecībām, kur pieejamas arī augu pases. Diāna Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.